Re, viss ēters ir te! Devīgs prieks, vērtīgs prieks ar šādu domu jauno koncertu programmu Citādas debesis, tāpat dvesela, piesaka radošā komanda aktrise Ausma Kantāna, aktieris Vils Daudziņš, mūziķis Kaspars Zemīts un režisors Pēters Krilovs. Impulss idejai ir dzejnieka Imanta Ziedoņa nepublicētās dienas grāmatas. Programma pirmizrāde piedzīvos 16. novembrī un par ieceru stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Un tagad es atrodot, es domāju, šitā grāmata viņam bija. Tā viņam bija to, ko viņš gribēja lasīt, un to nenolasīt. Un vienkārši šis te, tas bija tas pamudinājums, kas man gribējās viņu nolasīt. Režisors Pēters Krilovs, iesākot stāstu par programmas Citādas debesis, tāpat dvēseli, klātesošos smēdīt. Ar aktrisi Ausmu Kantānu satikušies aptiekā, un tur ideja iegūvas pirmās konkrētās aprises. Tas, ka Ausmu Kantānu par programmas mugurkaulu ņem sava vīra, dzejnieka Imanta Ziedoņa, 2003. Gada dienas grāmatu, ir bijis skaidrs acumirklī. Dzejnieks savas atziņas nepaspēja nolasīt 2005. Gadā zvaigznes dienā, kā bija iecerējis, jo saslima. Kā ir lasīt savu vīra dienas grāmatu? Tu izeji tādiem pilnīgi pa slāņiem tu izeji cauri, un nu tā, it kā kaut kas tāds arī patīkams un reizē arī tād emocionāli varbūt, kas tev tād arī ievelk tādu vadziņu, kas tā varbūt nemaz negribētos tik bieži kustināt varbūt tā. Ja cilvēki nav starp mums, un mēs lasām viņu domas, kas attiecās uz to laiku, kad viņas ir pierakstītas vai nofiksētas, tad viņas ir tā kā milzīgi smags materiāls, cietviela, granīts bez mās. Es iegāju sevī, un nu es eju ārā. Nu es eju ārā no viņa. Tas vairs neesmu es, bet tas jau ir viņš. Un ko es tur toreiz viņā meklēju? Tas ir miris cilvēks, nomir īgnumā. Nomir nicinādams, nomir pats sev apnīcis. Es eju ārā. Programma ar fondu Viegli nesautīga līdzdalība rodas viegli. Tie būs vakari kā džets koncertā, kad katrs piemet kādu radošu dzirksti. Aktieris Vils Daudziņš izvēlas Ziedoņa dzeju un epifānijas, bet Kaspars Zemītis interpretē mūziku, kura skanējas ar Ziedoņa vārdiem. Tāda prāta ekvilibristika. Tā pašā laikā visu laiku nepārtraukt tāda atgriešanās pie tā, ka mēs kaut ko nezinām. Mēs ļoti gribētu to uzzināt, bet mēs to nezinām. Un tad tiekšanās uz izzināšanu, tiekšanās uz saprašanu un laiku pa laikam sev pa pirkstiem sišanu, ka iespējams paliks kaut kādas lietas, ko mūsu augstprātīgais prāts nesapratīs. Koncertu programma Citādas debesis, tāpat dvēseli, pirmsrādu svinēs 16. novembrī. Mūzikas namā Daile. Ilze Strenga, Mātiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.